Re, viss ēters ir te! Māmiņas piens ir svarīgs ikvienam mazulim, bet jo īpaši priekšlaikus dzimušiem bērniņiem. Noskaidrosim, kā darbojas Latvijā pirmā mātes piena banka. Ja sākumā mums bija tāds ieskriešanās periods, kad mēs daudz ko izmēģinājām, tad nu jau mēs esam tikuši līdz gatavā produkta nodošanai mazajiem pacientiem. Nepieciešami aptuveni 2 mēneši, līdz priekšlaikus dzimis bērniņš saņemtu ziedoto pieniņu. Tas saistīts gan ar donoras izvērtēšanu, ziedotā pieniņa mikrobioloģiskajām pārbaudēm, kā arī pacienta māmiņas piekrišanu. Piena bankā ir ap 30 litriem piena, no kuriem 20 litri ir no vienas mammas, un pārējie savācas tad no pārējām 5. Tā kā ar šīs mammas pienu mēs noteikti varosim daudzus bērniņus. Tas ir ļoti atkarīgs no tās mammas kapacitātes, no viņas laktācijas, no viņas iesaistes, cik rūpīgi, cik centīgi viņa to dara priekš mums. Ziedoto pieniņu šobrīd saņem bērnu slimnīcas pacienti, bet nākotnē sadarbība iecerēta arī ar citām medicīnas iestādēm. Dažas atziņas no vienas mātes piena bankas donoras. Esmu ne tikai mamma, bet arī bērnu ārste. Ikdienā redzu šo cieņu par priekšlaikus dzimuša bērna dzīvību. Līdz pārdzīvoju, ja priekšlaikus dzimis bērniņš nevar saņemt mātes pienu, kas būtiski samazina komplikāciju un invaliditātes risku. Šī ir iespēja, kā mēs kā sabiedrība beidzot varam tiešā veidā parādīt, ka mums rūp šie bērniņi. Pienu cenšos ziedot katru dienu, tādēļ manā ikdienā ir atvēlēta šī zelta pusstunda. Katru dienu man ērtā laikā, lai to varētu veikt. Iepriekš varbūt šis īsais laiks tika atvēlēts lietām, ko pat neatceros, bet tagad tas iegūst pavisam citu vērtību, ko atcerēšos visu dzīvi. Būt par piena donori ir unikāls laiks sievietes dzīvē, jo tāpat kā bebīts izaug, arī šī iespēja paskrien ļoti ātri. Es noteikti aicinu pieteikties, pat ja sākotnēji tiek saņemts atraidījums, kā tas ar lielāko varbūtību būs, tas nekas, jo, nu, kā jau es minēju, tās donoras mainās, un mēs noteikti uzrunāsim atkārtoti, mums tā visa informācija paliek, ka šis cilvēks ir gribējis palīdzēt, bet pirms pieteikties, mēģināt sev saprast, vai man tiešām ir daudz, vai man ir vismaz kādi lieki 60 ml katru dienu, un vai es esmu gatava katru dienu vienu pudelīti atdot tiem citiem, jo mēs ļoti, ļoti gaidīsim šo te regularitāti. Ilze Skudra, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.